Tātad starts 20. Kreisais 2 uz labais 1 mīnus. 30 pa labo uz kreiso 3, tēmēt uz betoniem uz labo 4. 30 kreisais 2 plus uz labais 4. 30 labais 2 uz 1 kārtīgi uz kreisais 2. 30 kreisais 2 uz labais 2 mūcas prātīgi. 10 labais 1 uz kreisais 1. 20 kreisais 1 uz 3. Iekšā uz labais 1. 10 caur vārtiem kreisais 2 plats. 30 kreisais 3 iekšā uz labais 2 plats. Uz tramplīnu. 100 kreisais 6. 100 labais 3 mīnus. 70 bremzē, roteris lēns no labās. 70 labais 3 plus garš. 50 labais 4 iekšā. 50 vārtos uz roteris no kreisās. Uz labo 5, uz kreiso 4 negriezt. 30 labais 5. 100 tramplīns, 10 labais 3 plus uz labais 4. Uz betonu. Bremzēt, kreisais 2. 150 bremzēt, labais 1 uz 3. 10 kreisais 3 uz 1. 50 uzmanīgi kreisais 3 ļoti šaurs vārtos. 30 labais 2 šaurs ap māju. 30 kreisais 1 plāts. 50 labais 2 vārtos. Uz labais 1 ap mūcu. Uz kreisais 3. 20 finiš. Paldies. Paldies. Par rallīju, par sezonu. Paldies. Laikam, ka ir, ne? Yeah! Labs!